requested by someone to do a Latvian commercial videos on this VHS tape. Is the recorded VHS tape that has Latvian commercials on it. But not just any commercials, there's also cartoons as well. Here's your request, strange user. Un stiprus! Ahoj! Colgate Herbal! Dabisi stipri zobi un veselas smaganas! Kvalitāti garantē Colgate. Populārākā zobu pasta pasaulē. Saldās sieniņš Danisimos tračete! Karība no narkotikām ir Niko labdarības akcija Bruknes pilī. Aicinām arī jūs. Efektīvs veļas pulvers Rex no Henkel. Alus darītāks Kimmel Rīga. Piedāvā! LNT humor šovu! Piekdienas! Piekdien 25. maijā Siguldā un sestdien 26. maijā Talsos. Jūs gaida visādi pārsteigumi. Koncerta sākums 19.00. There is no cooperation with 10 because of this. Aicinām uz grupas Linga jauno akustisko programmu. 18. maijā Kuldīgas kultūras namā pulksten 19. 19. maijā Jelgavas kultūras namā pulksten 19. 25. maijā Cēsu kultūras namā pulksten 20. bet 2. jūnijā Ainaša kultūras namā pulksten 20. Koncerts tapis sadarbībā ar Tirdzniecības centru Mols, Radio SVK, LNT un reklāmas grupu Atvērts. Rītizācijas aģentūra ar vairāk nekā 2 nedēļu nokavēšanos ir saņēmusi dokumentu paketi par tālāko dalību Latvijas kuģniecības izsolē arī no otra īsajā sarakstā iekļautā pretendenta apvienoto Arābu Emirātu kompānijas Fall Oil Company. Pat labam nav zināmi kavējumi iemesli, taču dokumentācija liecina, ka Fall Oil Company nepieciešamos dokumentus sagatavoja jau 23. aprīlī, 4 dienas pirms noteiktā termiņa beigām. Iekšlietu ministrs Mareks Segliņš šogad stingri nolēmis cīnīties par finansējumu piešķiršanu policistu piemaksām, telpu remontiem, kā arī autoparka atjaunošanai. Segliņš pavēstīja, ka iepriekš pat no valdības pārstāvjiem saņems pārmetums, ka viņš neesot pietiekami uzstājīgi prasījis naudu policijai. Ukrainas iekšlietu ministra vietnieks Nikolais Dzjubišļiem paziņoja, ka valstī populārākā opozīcija žurnālista Georgija Gongadzes slepkavības vaininieki ir narkomāni. Nevis kā sākotnēji tika domāts Ukrainas augstākā samatpersonas, kura darbību žurnālists bieži vien kritizēja savās reportāžās. Gongadzes līdzi tika atrasts mežā netālo Kijevas pagājušā gada nogalē, un viņa slepkavība izraisīja opozīcijas protesta akcijas ar nolūku gāzt prezidentu Leonīdu Kuču. Vairāk nekā 30 tūkstoši Krievijas pilsoņu Sibīrijā un tālajos austrumos palikuši bez pajumtes, pēc tam, kad pārplūdušas reģionu lielākās upes. Krievijas glābšanas dienesti intensīvi bombardē ledu, kas traucē ūdens kustībai upēs. Tajāpat laikā šos reģionus piemeklējusi vēl viena pavasarim raksturīga nelaime – mēža ugunsgrēki.